Valsts prioritāri atbalstāmo sporta veidu noteikšanas procesu velkas jau trešo gadu. Aprilī gaidām straujāka virzība jau darba grupā tiks izskatīts ilgi gaidītais pētījums. Neatkarīgi no tā satura, joprojām nav rastas atbildes uz vairākiem vienkāršiem jautājumiem. Joprojām, cik es saprotu, nav kārtīgi noformulēts, ko ar tiem prioritāriem sporta veidiem, lai kāda tie būtu īsti darīt un ko tas vispār nozīmēs. Ar to es gribu teikt, cik dziļi tad tā prioritāte, tā teikt, izpaudīsies. Kad gadiem ilgušās diskusijas par saturu beidzot būs noslēgušās, nākamais pārbaudījums solās būtu prioritāro sporta veidu iestrādāšana likumdošanā. Jurists Jākaps Streis uzskata, ka visvienkāršāk būs īstenot likumdošanas izmaiņas attiecībā uz budžeta sadali sporta veidu federācijām. Būtu jāizmaina iespējams vienkārši šis priekšnosacījums, ka atzīta sporta federācija tikai tāpēc vien, ka tā ir atzīta sporta federācija, respektīvi nedod šo kaut kādu bāzes finansējumu, un proti kaut kādu bāzes finansējumu šādā veidā var iegūt tikai tad, ja šī atzītā sporta federācija pārstāv, tā teikt, prioritāru sporta veidu vai kaut kādā tur top kaut cik ir iekļūsi sporta veidos. Šādā veidā ik gadu varētu tikt pārdalīti vien pāris miljonu eiro, kas būs vien daži procenti no kopējā sporta budžeta. Lai veiktu lielāku mēroga reformu, būtu rūpīgāk jāatrunā valsts un pašvaldību attiecības un līdzatbildības sporta finansēšanā, gan pasākumu atbalstīšanā, gan infrastruktūras būvniecībā, gan sporta skolu finansēšanā. Tad kaut kādā mērā būtu jāierobežo pašvaldību tiesības privāti lemt par kaut kādu konkrētu sporta veidu atbalstu un attiecīgi kontroli tam, vai pašvaldības, piemēram, pārāk daudz neatbalsta kādus sporta veidus, kuri nav uzskatām par prioritāriem valstī un tam līdzīgi. Prioritāro sporta veidu ieviešanā neiztiks bez grozījumiem sporta likumā. Iepriekšējie grozījumi spēkā stājās 2018. Gada jūlijā, kad tika rūpīgāk nostiprināti antidopinga noteikumi. Ar prioritāriem sporta veidiem kopš 2013. Gada sadzīvo Ungārija. 16 prioritāro sporta veidu federācijas no valsts saņem ievērojami lielāku finansējumu nekā pārējās. Vislielāko valsts finansējumu saņem peldēšana. Iepriekšējās olimpiskajās spēlēs Rio tieši peldēšanā Ungārija izcīnīja 7 no savām 15 medaļām, un šajā sporta veidā bija 3. Medaļām bagātākā valsts. Starp prioritāriem sporta veidiem nav atrodams komandu sporta spēles, jo tām piemērots cita atbalsta modelis. 2010. Gadā Ungārijā tika ieviesta jauna uzņēmuma ienākuma nodokļa atvieglojuma sistēma attiecībā uz 5 populārākajiem komandu sporta veidiem – futbolu, basketbolu, hokeju, handbolu un ūdenspolo. Sarakstam nesen pievienots arī volejbols. Sistēma paredz, ka uzņēmumi līdz 70% no sava ienākuma nodokļa var novirzīt kādai no 6 minētajām federācijām, kuras šos līdzekļus var izmantot 3 galvenajiem mērķiem – jauno sportistu apmācībai, personāla izmaksām un sporta infrastruktūrai. Sistēmas ieviešanas rezultātā pieauga jauno sportistu skaits prioritārijos komandu sporta veidos, kā arī sporta objektu būvniecības apjomi, federācijām tos ceļot par saviem līdzekļiem. Motivējošu sistēmu ieviest arī Lietuvā, kur cilvēkiem ir iespējams pašiem izvēlēties, kurai sabiedriskā labuma organizācijai novirzīt 1% no saviem nodokļiem. Šādi mehānismi prioritāro sporta veidu noteikšana lielā mērā atstāja pašas sabiedrības ziņā, kas balso ar saviem maciņiem. Es redzu nodokļu politiku kā politiku, ar ko var virzīt kaut kādus procesus, pilnīgi noteikti, un tas ir ļoti izteikti daudzās pasaules valstīs attiecībā uz dažādiem jautājumiem. Ja mēs vēlamies virzīt kaut kādu aktivitāti uz tautas sportu, uz kaut kādu cilvēku veselību, tad ir arī vesela virkne ar kaut kādiem nodokļu mehānismiem, kā to varētu arī veicināt. Taukač piebilst, ka Latvijā par nodokļu atvieglojumiem, kas sekmētu sporta organizāciju darbību, šobrīd pat īsti netiek diskutēts, un par to atbildību jāuzņemas gan politiķiem, gan pašai sporta sabiedrībai. Prioritāro sporta veidu noteikšanas procesā ir vērojama arī elementāra loģikas kļūda. Izglītības un zinātnes ministrijas izveidotajā darba grupā par to, kādiem būtu jābūt kritērijiem, spriež to organizāciju pārstāvi, kas beigās paši valsts finansējumu arī apgūs. Taukač norāda, ka šāda situācija līdzinās interešu konfliktam un pavisam noteikti nav ētiska. Izglītības un zinātnes ministrijā norāda, ka aprīlī paredzēts atsākt diskusijas par prioritāro sporta veidu noteikšanas kritērijiem un ietvaru.